Paskatieties, kāds festivālam jaunums. Nekad nevarēju iedomāties, ka festivāls savā instrumentu klāstā varētu iekļaut kaut ko šādu. Atpakosim vaļā, paskatīsimies, kas tur iekšā. Mārtiņ, iedošu tev šķēris, atgriez kastu, paskatīsimies, kas tur iekšā. Mārtiņš ir laimīgais atpakotājs. Man liekas, viņam tas sagādā tādu baudu šī tāda atpakošana. Kas tas tāds ir? Kas tas ir? Lietošanas instrukcija. Tur ir garantijas reģistrācijas talons. Un kas tas tāds ir? Wow! Atbilstība M klasē. Skatīsim tūplānā, kas tas tāds ir. Opa, kādas podziņas visādas. Tātad rupjais filtrs. OK. Smalkais filtrs. Nu, Mārtiņ, ja šī tāda filtra, tā reāli tīras gaisa telpā, ne? Filtrs ar lielu laukumu. Zem vāciņa mums dzīvo elektrības kabels. Jā. Tātad šis ir festivāla gaisa attīrītājs. Lai arī festivāla klāstā ir daudz putekļu sūcēji, un mēs ar viņus lieto, bet tātad arī pats efektīvākais putekļu sūcējs nevar atfiltrēt un savākt pilnīgi visus putekļus. Un pats riebīgākais ir tas, ka smalkie putekļi, kuriem ir, teiksim, izmērs mikrons, viņi sēžās telpā esot gaisā, viņi sēžās apmēram 7 stundas. Un tātad šāds gaisa attīrītājs nolikts telpā paralēli darbam ar putekļu sūcēju. Telpā esošo gaisu var caur sevi izdzīt vairākas reizes stundā. Un izdzenot caur šiem smalkajiem filtriem, arī tie mazie riebīgie putekļi nebūs. Parādīti vēl visādi aksesuāri, kas viņam ir iespējami. Šajā kastē ir 5 rupjie filtri. Aptuvenais filtru patēriņš varētu būt tāds, ka kaut kādi apmēram 7 šie rupjie filtri uz vienu smalko filtru. Un tad mēs strādāsim tīrākā gaisa objektā. Gan pašam meistaram būs labāk, gan prasīgiem klientam uz palodzēm un pa telpu nelidos un uz blakus istabām nelidos tie mazie riebīgie putekļīši, kuras ar pirkstiņu pārvelkot pa palodzi, mēs redzam to visu to netīrību. Priekšējais panels. Tātad elektrības rozete, kurā varam ieslēgt instrumentu vai ieslēgt vēl vienu šādu pat iekārtu, lai strādātu paralēli. Ieslēgšanas poga. Indikācijas lampiņa, kas parāda, kādā stāvoklī ir filtri. Un 2 jaudzes režīmi. Pirmais un otrais. Ja šitā gaismiņa mums deg zaļa, tad filtra stāvoklis viss kārtībā. Tikko viņi iedegās sarkanu, mēs pārbaudām filtrus. Pirmā pakāpe, otrā pakāpe. Nu ko, vējiņš tā nepajokam. Nu un jaunais gaisa attīrītājs, kā daudzas festivāla lietas, ir sistēnera izmērā ar visām sistēnera īpašībām transportēšanas. Tātad viņš var būt vai no uz ratiņiem, vai no uz putekļu sūcēju, vai uz kādiem citiem sistēneriem. Uz viņu varam uzlikt sistēneri, arī instrumentu, vai otru tādu pašu gaisa attīrītāju. Tātad viens gaisa attīrītājs nenozīmē, ka viņam ir jābūt vienam. Viņi var būt vairāk telpā, lielāka telpa, lielāks tilpums. Tad arī viņi vairāk var darboties paralēli. Iekārts svars 9 kg. Kabeļa garums 7,5 metri. Nu, ko lai vēl saka? Dzīve ir skaista, tīrāks objekts, tīrāks plaušas. Gaisa attīrītājs būs pieejams šo rudeni. Liekat laikus, parakstaties kanālam, tiekamies nākamajos video. Paldies!